Projektā Rīta Eiropas vērtības Ludzas novadā nolemts pievērst lielāku uzmanību viduslaiku pilī pilsētas centrā. Pilsrupis ir iecienīts turisma objekts un reģionā viens no retajām tik lielos apmēros saglabātajām pilsrupām. Šobrīd notiek konservācijas darbi un par to Latgales kolēģi. Pie Ludzas pilsdrupa apkārtmūra pieslietas sastatnes un uz tām atrodas meisteri, kuri jau otro mēnesi veic pilsmūru konservāciju, ko apskaitā viņi ir 12, un šajā reizē mūrus apskata arī vadošā darba grupa. Tagad tiek nostiprinātas un no apaugumiem, kā arī cementa attīrītas mūra šuves, ko pēc tam aizpilda ar speciālu javu. Tas ir svarīgi, jo pilsdrupas bezjumta seguma ļoti ietekmē ne tikai laika zops, bet arī Lietuvas un Sals. Mūsu uzdevums šobrīd ir galvenokārt pasargāt drupas no ūdens. Ietekmes, tāpēc arī ir svarīgi šuvošanu veikt kvalitatīvi, tā lai nepaliek šķirbas un tas ūdens notek nos, nevis uzkrājas drupās. Pilsdrupu konservācija ir viens no projekta Rīta Eiropas vērtības etapiem. Projekts paredz saglabāt un attīstīt nozīmīgus kultūras un dabas objektus, tieši tāpēc mūrim klāt neko neliek, bet dara visu, lai pēc iespējas saglabātu to, kas no tā palicis. Konservācija notiek pa posmiem, lielāku vērību pievēršot kritiskākajām mūra daļām. Šajās drupās var ļoti daudz redzēt, ka ir tās līnijas, kur čalmūrs principā vairs nevis kā neturās, tikai nedaudz uz pašas javas. Jebkurā brīdī tie akmeņi vai ķieģeļi var sākt, var izkrist ārā. Iekļauti, teiksim, tie bīstamākie posmi, teiksim, kur ir jānostiprina, ir atzīmēti, kuri akmeņi ir izdrupuši un kur ir, teiksim, pat varbūt apdraud kaut kur cilvēkiem, lai neuzkrist virsū, tāpēc mēs viņus nostiprinām. Apmēram 14. Gadsimta šitas mūris. Speciālisti uzsver, ka šāda veida drupām konservācija nepieciešama ik pēc 15 gadiem, jo īpaši svarīgi to veikt Ludzas pilsdrupās, tāpēc, ka tās reģionā ir teju vienīgās tik liela izmēra pilsdrupas, kas liecina par viduslaiku vēsturi. Daudzas drupas ir saglabājušās, tur pusmetrs, metrs no zemes līmeņa, un tad, tur jau principā tā ir vienkārši akmeņu čupiņa palikusi. Šeit tiešām ir sienas saglabājušās, un pat no galvenās pils ļoti liela fragmenti, līdz ar to šīs drupas diezgan daudz arī var pastāstīt. Tā kā līdz šim laikapstākļi bija darbiem pateicīgi, paredzēts, ka Ludzas pilsdrupu konservācija noslēgsies jau nākamgad. Tāpat tuvākajā laikā projektu par dažādu valsts kultūras pieminekļu attīstību uzsāks Daugavpils pilsētā un novadā Krāslavā, Aglonā un Preiļos. Ausma Sprukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.